Latvijas Kultūras akadēmijas tradicionālās kultūras studentu vasaras prakse šogad notiek Madonas novada Sāvienas ezera krastos, kur sadarbībā ar Zemūdens kultūra vēsturiskā mantojuma asociācijas pārstāvjiem arheologa Jura Urtāna vadībā tiek veikts komplekss pētījums, izzinot arheoloģisko Zemūdens un mutvārdu mantojumu. Vecā Sāvienas pagasta ietvaros intervējam cilvēkus, un kura stāsts, kura aizvelk. Mēs tā kā reizēm ļaujamies, reizēm mēģinam tos cilvēkus pavirzīt uz mūsu interesējošām tēmām. Cilvēki ir ļoti atsaucīgi un sūta gan viens pie otra, gan tie, kuri sākumā saka, kad ko tad es atliek uzdot kādu jautājumu, kas ir īstais katram konkrētam cilvēkam un tad arī ir zelta bedre. Sarunās ar vietējiem iedzīvotājiem atklājas dažādi stāsti par un ap ezeru, tiek izzināti vietvārdi. Es esmu bijusi trīs šādās ekspedīcijās, un cilvēki ir ļoti, ļoti atsaucīgi salīdzinājumā ar iepriekšējām vietām varbūt, un visi aicina mājās un uzņem mūs ar pat tādi, kas nezin, kad šeit tā ekspedīcija ir, bet vienalga aicina. Un runā un stāsta, cik tik var. Līdztekus valodnieku un folkloristu veikumam īpaši jāuzsver arheologu un Zemūdens pētnieku devums. Zemūdens kultūra vēstures asociācijas cilvēki, viņiem tas nav pamatdarbs, viņi visi ir cilvēki, kas strādā savu maizīt pelnu savādāk, tas viņiem ir brīvais laiks, brīvie viņu paši līdzekļi, kur viņi ieguldās, ieguldās mūsu visu Latvijas labā. Tas noteikti būs tāds lielāks notikums arī vietējo saprašanā, cik senas ir tās vietas, un te ir par akmens laikmetru vai par cik senām apmetnēm. Līdz šim Sāvienas ezerā ir atrasti koka konstrukciju fragmenti un vairākas senlietas, kas nodotas glabāšanā Madonas mūzejam. Iepriekš apkopotās ziņas ļauj izteikt prognozes, ka Sāvienas ezers pirms vairākiem gadsimtiem ir bijis cieši saistīts ar cilvēku klātbūtni. Pateicoties piekrastē esošo ezernieku māju saimnieku Ilgvara Sīļa atsaucībai, pētījumi varēja turpināties. Šī krastmala ir bijusi ļoti apdzīvota, pat daudz biežāk, nopietnāk apdzīvota nekā tas ir mūsdienās. Te mums ir ezera krastā zināms vismaz viens, divi, vismaz trīs apmetnes seno ļaužu, kas datējās ar mūsu 1. Gadu tūkstoti, vien pazot 2000 gadu vecas lietas. Daļa no apmeņu kultūras lāņa ir ezera dibenā. Lai pamatīgāk izpētītu ezera dzīles, Zemūdens kultūra vēsturiskā mantojuma asociācijā izstrādāts un uzbūvēts līdz šim Baltijas valstīs pirmais zemūdens sūknis ežektors. Bija grūti uzbūvēt to, tādēļ, ka nav nekur aprakstīt no A līdz Z, kā visam jābūt. Kādam uzgalim, kādam sūknim, kādiem caurilem, Tur vajadzēja ļoti daudz eksperimentēt, un mēs eksperimentējam ap 40 dienām, lai saprast, ko mums īsti vajag un lai viss darbotas. Doma par ežektoru Laimnes ir pavadījusi jau vairākus gadus, vien problemātisks bijis finansu jautājums. Nu, pateicoties uzņēmēja Kaspara Aleksandrova finansu atbalstam, ežektors uzbūvēts un jau pirmajās dienās sevi attaisnojas no ezera dzīlēm izceļot māla trauku lauskas, pavarda akmeņus un citas vēsturiskās liecības. Mēs kā daiveri strādājam ar tādu ežekcijas uzgali, un visa frakcija, kas mums ir zem ūdens, izsūcas augša uz darba galdu, ko mēs redzam aizmuguri. Un tur jau mēs skatāmies, kas nāk kāra, vai tas ir lauskas vai vēl kaut kāda artefakta. Nu, šīs lauskas. Šie atradumi datējās ar mūsu ēras 1. Gadu tūkstoši. Lielos vilcinos 1. Gadu tūkstoti precīzāk negribas par laiku vēl teikt. Bet jebkurā gadījumā tas ir ļoti interesants atradums. No folkloras viedokļa tie arī agrāk fiksēts, arī tagad teiks par lidojošo Sāvienas ezeru, kas lidojas. Un kāds uzminējis meiti parasti uzminējis Sāvienas ezeru vārdu, un tad viņš ir nokrits, apslīcinot mājas. Un, ja tā skaidrā laikā skatoties, to māju paliekas var ieraudzīt, it kā leģenda, it kā folklora, bet tagad zinot, ka ir vairākās vietās ezerā koka konstrukcijas, tad laikam jau šī leģenda tomēr ir ar kaut kādu
zemeslāna apakšā. Kā zināms, Ezerpilis ir Vidzemes kultūra vēsturiskajam novadam piederīgs dzīves vietu veids, no kurām atpazīstamākā šobrīd ir Āraiša Ezerpils. Iepriekš un arī šajā ekspedīcijā atrastais sākotnēji mudināja domāt, ka šāda Ezerpils slēpjas arī Sāvienas ezera dzīlēs. Mēs līdz galam nesaprotam, kas tas ir, un nekad jau līdz galam neko nesaprot. Mēģināsim saprast, kas tas ir, bet, nu, ja iepriekš bija doma, ka tā varētu būt dzīves vieta ezerā, tad tā nav dzīves vieta ezerā, tur ir citas koka konstrukcijas. Bet tur nekas nav no senlietām, no lauskām, nu, kas ir parastā dzīves vieta pazīme kā tāda. Ūdens arheologi ir atraduši ļoti daudz atradumus ezerā, bet nu, tas vēl viss nav kārtīgi sakārtots, tāpēc, kad pagaidām vēl tiek strādāts un tiek apkopots un vēlāk secinājumi, jo tas pāragri tur ir vairāk. Jāpapēta, lai konkrēti varētu atbildēt. Kas īsti slēpjas Sāvienas ezerā, tas paliek vēl noslēpums. Kā saka arheologs Urtāns, rodot atbildi uz vienu jautājumu, nekavējoties dzimst jauns. Un tā jau esot pētnieka dzīves interesantākā puse.